Es atrodos Ķengaragā, un vietējie iedzīvotāji ir sašutuši par to, ka šeit Aglonas ielā ir likvidēta tramvaja pieturvieta. Tagad brīvā Latvijā paņem un aiztaisiet, lai cilvēkiem izlikt. Mēs dzīvojam tur sestajā korpusā, pie Daugavmalā, ja? Padomēt, mēs šito gabalu nākam šite, nav, un ejam paralēli tramvajam uz Prūšu ielu. Un tur arī pilns ar cilvēkiem. Stulbāk nevar būt, jo nedomā par cilvēkiem, pat padomē, cik te daudz cilvēki ir. Uz tirgu vai aizbrauc nopirka, tagad mums jānāk no Prūšu ielas ar smagiem maisiņiem. Kad es gribu uz tirgu aizbraukt un atvest kaut ko svaigu? Vai sirdzīt, vai tur dārzeņas, vai ko? Tagad mums jānāk sniegā, lietu un vējā šito gabalu. Jāteic, ka vienaldzīgo Ķengaragu iedzīvotāji nav. Cits pēc cita ļaudis nāk klāt un pauž savu sašutumu. Ļoti slikti. Visi iedzīvotāji ļoti sašutuši, ka likvidēti ir, jo te patās aiz piestāvu mājas atrodas poliklīnika. Un ļoti te ir veikals un bērndārs un visi iet un brauc. Man tagad ir tālu jāiet līdz nākamajai pieturvietai. Es dzīvoju mājā, kas ir tepat pie Daugavas, un tagad man būs krietni tālāk. Protams, labāk bija, kad šeit bija pieturvieta. Kad devos iepirkties, tad nebija tik tālu Jānas iepirkumu maisiņi. Tagad ir neērtāk cilvēkam ar trim kājām. Slikti. Es domāju, ka slikti. Rīgas satiksme skaidro, ka 7. Tramvaja maršrutā ir gaidāmas vērienīgas izmaiņas 7 km garumā. Tas priecē, bet kāpēc šī pieturvieta bija jāslēdz? Šīs izmaiņas bija vajadzīgas, jo visā maršrutā, 7. Tramvaja maršrutā, šī bija pieturvieta, kura no pārējām pieturvietām bija salīdzinoši visīsākā. Viņa no tuvākās pieturvietas bija aptuveni 200 līdz 250 metriem. Kas nozīmē, ja mēs runājam projektu ietvaros par modernu sabiedrisko transportu un modernu tramvaju, tad arī šī te ātrums, ko var uzņemt no vienas uz otru pieturvietu, ir salīdzinoši īs. Paspējas uzņemt ātru un viņam tūlīt ir jāapstājas. Līdz ar to šī te Aglonas ielas pieturvieta tā kā tiek izlīdzināta. Var lietot vārdu izlīdzināta vai apvienota, bet realitātē šī pietura ir likvidēta. Protams, jo vairāk pieturvietu, jo lēnāks sabiedriskais transports. Bet tāpat laikā šajā apkaimē ir ļoti daudz daudzdzīvokļu māju un citu infrastruktūras objektu. Un ir skaidrs, kāpēc vietējie iedzīvotāji par šīs pieturvietas likvidēšanu ir sašutuši. Nu, tas ir īstenībā diezgan briesmīgi, jo man bērni mācās Rīgā, un viņiem šitā pietura ir vistuvākā. Respektīvi, ja viņiem ir jāiet uz skolu, viņiem vai nu tur pietura ir, vai nu tajā galā. Nu. Tas ir, man liekas, diezgan briesmīgi, cevišķi trešklasniecei ar tramvaju, ka ir jābrauc. Ja? Labi, tagad vēl nav tie rīti tādi baigi tumšie, bet tad, kad ir tumšie rīti, tad nu, es neuzskatīju, ka tas ir diezgan korekti. Un te ir ļoti daudz bērnu tādi. Nu, ka tramvaja pietur šeit ir vajadzīga. Mēs raugāmies uz to, kad mums it kā kaut ko atņems, bet patiesībā mēs jau šiem te cilvēkiem iedodam. Šīta projekta modernizācija nozīmē to, ka tā vienīgais zaudējums, kas šajā gadījumā ir tādi aptuveni līdz 200 metriem, ir šis te attālums no vienas līdz otras pieturvietas, bet viņi iegūst jaunas, modernas, drošas pieturvietas. Tā Rušona un Prūšu iela būs modernizēta ar paaugstinātajām platformām. Uzņēmumā Rīgas satiksme uzsver, ka šī pieturvieta nebija efektīva. Tramvajam ir jāuzņem ātrums, bet ja pieturvietas ir tik tuvu viena otrai, tad tas nav iespējams. Tomēr pasažieri vēlas ierastās ērtības. Jādomā par cilvēkiem. Mēs ceram, ka nu, nāks pie prāta. Mums ir pusmas par to, ka šitie slēdza pieturvi. Ja vietējie iedzīvotāji turpinās būt nemierā ar radušo situāciju, vai ir iespējams šo Aglonas ielas pieturvietu tomēr atjaunot? Organizējot šādas lielas izmaiņas maršrutā, kurā vairākus desmitus gadus nav veikti nekādi būtiski uzlabojumi, skaidrs, ka mums ir arī kaut kādas izmaiņas viņas būs. Un viena no šīm ir tā pieturvieta, kura neatbilda pēc šiem te standartiem, tādēļ viņu projektā jau veicot lielas rekonstrukcijas darbus, bija jāpieņem lēmums, kad, lai būtu labāk, ir arī jā, kaut kas ir jāzaudē. Un šajā gadījumā ir šī te iestarpinātā pieturvieta, kas neatbilst nekādām
kategorijā mēs viņu nevaram ietilpināt nekur citur. Lai vai kā Ķengaraga iedzīvotājiem to nepatiktu dzirdēt, nav pamata cerēt, ka Aglonas ielas pieturvieta kādreiz vēl atgriezīsies. Jāpiebilst gan, ka ministru kabineta noteikumi paredz virkni nosacījumu, kas jāievēro nosakot pieturvietu izvietojumu. Un pirmais punkts tieši paredz, ka pieturvietas atrodas iedzīvotājiem izdevīgās vietās. Otrais punkts gan saka, attālums starp pieturvietām nav mazāks par 800 metriem, taču valsts pilsētas pašvaldība var noteikt arī mazākus attālumus. Rīgā vidējais attālums starp pieturām nav lielāks par 500 līdz 600 metriem. Un kāpēc gan atsevišķos gadījumos, kā šoreiz, vietā, kur ir tik daudz iedzīvotāju, pieturas nevarētu būt arī tuvāk viena otrai? Kristaps Puriņš, Igors Stāts, 4. studija.